šitie te mēs tomēr liksim to otru krājas liekšā. Tomēr, ja? Tomēr liksim otru krājas liekšā, lai... Aktīvs Ukrainas draugs Aigars Loss zobārstam Andrim Paeglītim izrāda, cik daudz jau paveikts. Šis kabinets ierīkots krāvas automašīnā, kuras sagādāt ar Zviedrijas fonda palīdzību. Te aiziet pilnībā tā, lai var brīvi kustēties, braucelēties un lai tas viss ir. Tas ir mobilais zobārsts kabinets, kas ir paredzēts pie frontes līnijām. Tātad vietās, kur parasta karavīri nāk ārā no frontes līnijām uz atpūtu. Un tad tā doma ir tāda, ka šis te busiņš brauks uz turieni. Viņš netiks nodokts vienai konkrētai brigādai vai vienībai vai vienalga, kā mēs to izdefinētu. Bet viņš tiks iedots fondam, kurš tālāk jau visu to apstrādi un to rindu un visu pārējo un kuras brigādes un kuram viņš tiks dots, tad to arī tur tajā galā visu operēs. Primāri kabinets domāts karavīriem un ar ziedojumu to atbalsta daudzi Latvijas zobārsti. Ne tikai zobārstu asociācija, bet daudz zobārsti sūtīja dažādus instrumentus. Un ne jau nevajadzīgos, bet bieži vien vajadzīgos. Daudz ieguldīja naudu, lai kaut ko nopiekt, teiksim, materiāls, jo praktiski jau lielā mērā tur uz vietas ir nepieciešama lielā mērā ķirurģija. Ir daudz trakākas lietas, bet ja tas zobs, ja zobs sāp un tu vairs nevar izturēt, es domāju, tas tomēr ir ļoti svarīgi arī šo pakalpojumu sniegt un palīdzēt tiem cilvēkiem. Varbūt ne tikai karavīriem, bet arī vietējiem iedzīvotājiem, kuri zaudējuši visu. Latvijā ir divi mobilie zobārstniecības busiņi, un ārstu pieredze liecina, ka strādāt tajos nav grūti, bet pārvietoties un sargāt aparatūru gan. Nu, mēs viņus ļoti nosienam, ja? Jā. Bet katrā ziņā mēs arī brīnīmēs, ka viņus tomēr iztur tik ilgi, jo viņus ir baigi smalkās. Nē, te būs viss, te būs lampa, ja būs kronšteins. Tas ir ideāli, ka tu vari piebraukt jebkurā vietā, kur nu vēl, ja mēs runājam par Ukrainu, kur tiešām tas ir ļoti, ļoti nepieciešams. Kopumā busiņš un aprīkojums izmaksā ap 40-50 tūkstošiem eiro, taču līdz šim viss paveikts atrodot ziedotājus gan šeit, gan Zviedrijā. Bet lai aktīvi cilvēki, kuri grib palīdzēt Ukrainai, atrastu viens otru, trīs draugi apvienojušies Ganta fondā. Vadītāji, ja menedžeri mums ir ļoti daudz, bet cilvēki, kas nebaidās sasmērēt rokas un nedaudz saskrāpēties, ir stipri maz. Un tiem cilvēkiem šī te vide nav tik tāda labvēlīga, kāda viņa tā kā gribētos. Un tad mēs ar to Ganta fondu esam gatavi palīdzēt tādiem pašiem entuziastiem kā mēs. Aigars aicina meklēt Ganta fondu vai viņu pašu sociālajos tīklos, jo arī busiņam vēl nepieciešami iekšdarbi un ārdarbi, kurus labprāt uzticētu kādam, kurš zina un prot. Un tiklīdz viss būs paveikts, mobilais zobārstniecības kabinets dosies uz Ukrainu. Tur jau atsaukušās trīs zobārstu komandas, kuras gaida šo kabinetu, lai dotos pēc iespējas tuvāk frontei. Aikīns Kaspars Markus, Latvijas televīzija.